Labklājības ministrija pērn plānoja minimālo algu 2021. Gadā paaugstināt līdz 530 eiro, taču negaidītās pandēmijas dēļ un ar to saistītajām valdības papildus izmaksām un sarūkošajiem ieņēmumiem situācija mainījās. Paredzēts, ka nākamgad minimālā alga varētu sasniegt aptuveni 500 eiro, taču pašreiz Labklājības ministrija gaidot atzinumus gan no citām ministrijām, gan no sociālajiem partneriem, lai apkopotu visu iesaistīto instanču viedokļus. Iespējams, ka Latvijas darbdevēju konfederācija ņemot vērā to situāciju ekonomikā un ka mums ir pieaudzis bezdarbs, varētu arī savā ziņā arī varbūt iebilst vai arī varbūt kādu mazāku šo minimālas algas pielikumu saskaņot, bet patiesībā to mēs redzēsim tikai nākamajā nedēļā. Ministrija grozījums par minimālās algas kāpinājumu virzīs arī neatkarīgi no tā, kādi būšot neapliekamā minimuma rādītāji, taču uzskata, kā bija jautājumi jāizskata kopīgi. Liepājas ielās aptaujātie cilvēki plānoto minimālās algas palielinājumu vērtē dažādi. Varētu būt arī stipri lielāk, līdz 1000 droši, tā minimālā. Kāda iespēja? Dzīvosim, redzēsim, cerēsim uz to labāko. Minimālai vajadzētu palikt tā kā, nu, patiešām minimālai algai. Man liekas, ka šobrīd ir problēma tā, ka viņi ir, man liekas, ka, nu, pus Latvijas strādā ar minimālo algu. Es teiktu, ka minimālā varētu būt kādi 5-600 uz rokas. Minimālai algai tiešām būtu jābūt, nu, ļoti zemi apmaksāta darba algai. Es domāju, 1000 vajadzētu būt. Jā, 4000. Tā varētu, nu, tā. Tā var braukt mājā, kā saka. Jā. Kā jūs redzat, cik liela cerība ir, ka varētu būt tik liela? Nezinu, kādā jomā atkarīgs strādā arī. Nu, kaut kad jau nākotnē varbūt būs, bet maz ticams tuvākajā laikā. Labklājības ministrija informē, ka sākotnēji minimālās algas palielinājums gan valstī, gan pašvaldībām radīs papildus izmaksas, bet pēc tam budžetā būšot lielāki ienākumi, jo pieaugs nodokļu maksātāju skaits tāpat palielināsies sociālās apdrošināšanas iemaksas. Anna Jakštalīva, Mieze Elvīs Puķēvits, TV Kurzemē.